Kaismīgas debates, apsaucieni un ilgas darba stundas kārtējo reizi raksturo budžeta pieņemšanas procesu Saeimā. Taču būtisku pārsteigumu galīgajā lasījumā izskatot ar valstu maku saistītos jautājumus Saeimas plenārsēdē nav. Deputātu vairākumu lēmumu par līdz šim izskatītajiem jautājumiem lielākoties sakrīt ar jau valdībā un Saeimas budžeta komisijā lemto. Apstiprināti gan plāni par samazināto PVN Latvijai raksturīgiem augļiem un dārzeņiem, gan solītie papildu pabalsti ģimenēm ar bērniem, kā arī citas iepriekš piedāvātās izmaiņas. Ilgā gan gāja ar izglītības likumā paredzētajām izmaiņām. Stāsta Liena Baris Sermule. Balsošanas režīmu. Balsošanas punktus deputāti šodien spieda visas dienas garumā, bet no plānotā priekšlikuma skaita izskatīta vien nedaudz vairāk kā puse. Par daļu no tiem diskusija nebija vispār, kamēr citi raisīja garāks vai īsāks debats, arī apmainīšanos ar savstarpējām piezīmēm, kā piemēram skatot likumu par radošo personu statusu un organizācijām. Tas ir jauns likums, kas definē radošās personas un tajā tām paredzēts arī finansiāls atbalsts. Nacionālās apvienības deputāts Jānis Domrava sākotnēji bija piedāvājis plašāk definēt radošo personu loku, bet šodien savu priekšlikumu atsauca. Domrav, neatsauc lūdzu šo priekšlikumu. Es saprotu, ka tu esi koalīcijas pārstāvs, bet nu taču tu vari arī izdarīt kaut ko labu šiem cilvēkiem, kas tiešām arī strādā citā sfērā. Ne tikai uz skatuves vai raksta ar spalvu. Nu, esi lūdzu tik laipns neatsauc. Šis ir ļoti labs priekšlikums. Šis ir labākais tavs priekšlikums pa visu tavu deputāta dzīvi. Goda vārds. Lūdzu, ņem savus vārdus atpakaļ. Ja būtu kaimiņu kungs piedalījies komisijas sēdēs, tad būtu dzirdējis arī argumentāciju, kādēļ šobrīd šo priekšlikumu nevajadzētu iekļaut likumā. Tomēr ilgākas diskusijas bija par grozījumiem izglītības likumā, tostarp par deleģējumu ministru kabinetam noteikt minimālo skolēnu skaitu. Lai arī izglītības ministrijas sākotnējais priekšlikums sašaurinās un šī prasība vairs neattieksies uz pamatskolas posmu, vien vidusskolu, daļa opozīcijas deputātu bija pret. Kāds gan ir šis mistiskais vidusskolēnu skaits, kurš turmāk atļaus vidusskolām saņemt valsts finansējumu? Ministrs uz šo jautājumu nav atbildējis nevienu reizi no vismaz trīs prasītajām. Varbūt nezin, varbūt aptuveni domā, bet nesaka, novilcina laiku turot spriedzē skolu cilvēks un pašvaldības, viņus necienot. Un tieši tāpēc mēs esam pret. Protams, var jau teikt, ka pašvaldībām ir tiesības atvērt klasi ar jebkuru skolēnu skaitu. Varbūt ar vienu skolēnu. Varbūt vispār bez neviena skolēna. Godātie deputāti, ministru kabineta noteikumus, kas noteiks šo minimālo skolēnu skaitu klasē vai klašu grupā, protams, ka mēs plaši apspriedīsim, izdiskutēsim un pieņemsim atbildīgus lēmumus, kas tiešām ļaus pietiekam ilgā laika periodā sakārtot mūsu skolu tīklu. Dažs debatēs tā aizrāvās, ka nebija apturams. Vārds, paldies, jūsu debašu laiks ir beidzies. Platpera kungs, jūsu debašu laiks ir beidzies. Paldies, vārds izglītības ministram Kārlim Šadurskim. Zālē nesarunāties! Neuzbruciet kungs! Izglītības ministra kungs, lūdzu, turpiniet debates! Ar koalīcijas balsiem gan ir pietiekoši, lai opozīcijas iebildumi paliktu bez ievērības un paredzams, ka līdzīgi pēc iepriekš nospraustā kursa galīgo lēmumu apstiprināšana turpināsies arī rīt par pārējiem jautājumiem. Liena Barsa, Sermuli, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.